Visas apkārt esošās ielas norobežotas ar policijas lentām un automašīnām. Ap tām sastājušies cilvēki. Degšana 262 kvadrātmetru platībā izcēlusies tā sauktajā kaķu namā, kurā atrodas dažādi uzņēmumi, to skaitā sepulpu biroji. Cilvēkiem satraukums nav bijis. Pēc sirēnas atskanēšanas visi pašu spēkiem tikuši ārā, stāsta uzrunātie. Godīgi sakot, mēs domājam, ka kārtējo reizi tā ir viltus trauksme, jo šajā ēkā ik pa laikam atskan viltus trauksme. Bet šoreiz tā izrādījās īsta nelaime. Mums ir birojas 5. Stāvā, un tad varēja 2. Stāvā just, ka tiešām ir dūmi, ka šoreiz tāda lieta izskatījās nopietni. Kad likās, nu, ka tur ir kaut kas tāds deg, jā, ka tie pat nav ne papīri, bet kaut kas tāds lielāks. Protams, nu tagad nu kas nu nav jau patīkam stāvēt, kājas salst, rokas salst, cimdiņi palikuši darbā, ja nu vienkārši jāsagaida, lai var ieiet telpās, aizslēgt un viss. Lai ugunsgrēku dzēstu, notikuma vietā strādāja ap 30 ugunsdzēsējiem ar 8 autocisternām un 2 autokāpnēm. Pie ēkas visu laiku bija dzirdamas glābēju rāciju skaņas. Pulkstens ir apmēram 1:30 un vēl joprojām ugunsdzēsēji glābēji turpina savu darbu. Šeit ir vismaz 7 ugunsdzēsēji glābēju mašīnas, iesaistījusies ir arī policija un mediķu mašīna. Apkārt ir dzirdama signalizācija, kā arī sanākušie cilvēki vēl joprojām skatās un gaida ziņas par to, kad varētu atgriezties atpakaļ darba vietā. Nedaudz pēc 2 dienā ugunsdzēsēji glābēji lokalizēja ugunsgrēku. Visvairāk cietis bija ēkas 2. Stāvs un fasāde. Principā telpas, liela daļa telpu nav apdzīvotas, tur pārsvarā ir biroji, nav apdzīvotas. Nu, es saku, starp savu pārsegumos ir degšanas perēkļi pa ventilācijas šaktām ir izplatījusies šī te uguns un ir kaut kas, bet cietušo cilvēku nav un telpas, teiksim, arī nav stipri cietušas. Ugunsgrēks visticamāk izcēlies pagalmā, kur atradušās mantas un izplatījies pa fasādes sienu un komunikācijas šaktām. Kaķenams ir viens no pazīstamākajiem jūgenstila namiem vecrīgā. Tas savu nosaukumu iemantojas pateicoties uz ēkas stūra tornīšiem esošajiem kaķiem. Aleksandrs Traumas, Andris Polis, Latvijas televīzija.